Cienījamie skolotāji, šodien svinām jūsu profesionālus svētkus, skolotāju dienu. No visas sirds novēlu jums visu to labāko, ko vien cilvēki var novēlēt viens otram. Skolotāja lomā katrā cilvēka dzīve un misija sabiedrības audzināšana ir nenovērtējams darbs, kas pelnīs īpašu atzinību. Katrs no mums atceras savu pirmo skolas dienu, kad pirmo reizi tika spērts solis pāri skolas slieksnim. Katram no mums šī īpaša diena paliks atmiņa uz mūžu. Izglītība ir nozīmīgs pamats, uz kuru balstās visa turpmākā cilvēka dzīve. Skolotāja galvenais uzdevums ir veidot šo pamatu stingru, lai neskatoties uz jebkādām dzīves grūtībām, tas paliktu nesatricināms. Visi Daugavpils skolotāji ieguvuši lielisku izglītību un pieredzi. Tieši tāpēc mums izdevās pārvarēt visus izaicinājumus pēdējo 2 gadu laikā. Kas zina, cikos šajā pandēmijas laikā skolotājiem ir bijis jāceļas un cikos viņi devas pie miera. Kas zina, cik gara bija viņu darba diena. Šajā laikā skolotāji darbam veltīja 2 reizes vairāk laika nekā nosaka likme, bet neviens no skolotājiem nedomāja pārtraukt darbu, doties uz darba inspekciju vai rakstīt sūdzības. Daudzi nepārtrauca strādāt attālināti pat tajā brīdī, kad viņiem jau tika diagnosticēts Covid-19. Kas zina, kā jūtos skolotāju ģimenes, kad objektīvu iemeslu dēļ jūs nevarējat veltīt pietiekamu uzmanību saviem tuviniekiem. To zināt tikai jūs paši, skolotāji. Pieticība un profesionalitāte, centība un pašaizliedzība ir mūsdienu Latvijas skolotāja galvenās iezīmes. Cienījamie skolotāji, es vēlos pateikties jums no visas sirds par visiem jūsu upuriem, zaudēto veselību, nerviem un mieru, un par visu jūsu diženumu, patiesu kristīgu iecietību un spēju pārvarēt grūtības. Esiet veseli un laimīgi, esiet mīlēti un vajadzīgi savām ģimenēm, skolēniem, pasaulē. Priecīgu skolotāju dienu!